Pasaka par vērdiņu. Pirtnieks Ansis stāvēja sutā kails un ar roku slaucīja acis un pieri, no kuras pilēja lielas sviedru lāses. Ādas skotele viņam bija priekšā un kailās sarkanās kājas koka tupelēs. Visu dienu viņš bija uzcītīgi berzis un locījies, bet neviens viņam nekā nebija devis. Šodien, mīļais, man priekš tevis nekā nav. Paldies, līdz nākošai reizei! Tā šķīrās no viņa kungi, kuriem viņš aptinis savus cietos, stipros pirkstus, mīkstām, baltām putām, visu dienu godbijīgi un uzmanīgi bija berzis muguru. Bet pirtnieks nežēlojās un gaidīja. Viņš zināja, ka šad un tad uz svētkiem, kad balts eņģelis stundām salst ārā un klauvē pie viscietākām sirdīm līdz viņu ielaiž, arī viņu atcerēsies. Viņš bija pacietīgs un prata gaidīt, kad nesteidamās atnāca viņa mazā laime, kura noputējušām kājām staigāja gar nabaga ļaužu durvīm, izdalīdama savas mazās dāvaniņas. Viņa nevienu nespēja aplaimot pilnīgi, visur tā atstāja robu, bet viņa prata ļaudīm novērst acis no sava trūkuma un to brīdi padarīt gaišu. Pasniegdama adītu vilnas cepuri, viņa lika nabagam aiz prieka piemirst basās kājas. Pasniegdama siltu karašiņu, ka nav malkas, ko krāsni iekurināt. Vakarā pa krēslu viņa skatījās kailās, netīrās istabās, kur bērni spiedās kopā no bailēm un augstuma tumšos, tukšos kaktos, kā rācenīši rudenī priekš salnas nakts uz lauka. Bet ko bija viņai darīt? Viņa bija nabaga ļaužu laime, un Dievs viņai maz bija devis. Un aizejot, tai sniedzās pakaļ daudz bālu roku, bet viņa varēja parādīt tik tukšu priekšautiņu. Nav vairāk, viņa teica un purināja savas baltās villainas. Ja man pie drēbēm būs pielipis kāds labības grauds, tad viņš nokritīs. Un ja tur bija pieķērusies kāda sēkliņa no gaišā aizsaules dārza, tad pagalmā izauga zelta ābele vai gara pupa, pa kuras zariem var uzkāpt debesīs. Bet visbiežāk gan viņa pagriezusies pret pagraba logu, uz kura nebija ne priekškara, ne pusplaukuša zieda, pat ne nodzeltējuša puķes kāta vecā māla podā, no kura raudzījās tik pāris izmisušu acu, teica, otrreiz nākšu atkal. Viņa skatījās rūtī, kura bija melna kā tāpele, un smaidīja ar savu bālo seju kā maiga mēnesnīca rīta miglā, kaut pašai sirds lūzais sāpēm. Jā, viņa bija ļoti nelaimīga laime. Tur augšā viņai bija iedots pārāk sīks mērs priekš nabaga ļaudīm, kur pietrūka, vajadzēja izlīdzēties ar smaidu, ar tukšu cerību, aiz kuras nebija nekā cita kā tās pašas grūtās dienas, kuras pil istabās kā kūtras ūdens piles no caura jumta. Lēnām viņas sariešas pie griestiem, un tu dzirdi, kā pie kājām tev nokrīt netīrs pelēks piliens. Daudz gaidīju, daudz cerēju, bet laimē mani vīlā, nabaga ļaužu dzejnieks dziedāja. Bet ko laimē bija darīt, ka viņai nebija vairāk kā šis saldais vilts? Viņa bija ļoti bēdīga, ka tai nebija ko dot. Tad viņa dienām nozuda meža biezumā, klausījās, kā strazdiņas dzied un balodis dūdo uz savas caurās ligzdas malas. Viņai vajadzēja redzēt pieticību un prieku, lai varētu vēl ticēt laimei. Un viņa patiesi būtu atstājusies no amata un aizgājusi kalnā vecā atraitņu namā, kur aiz loga ir tik tumšas eglis, tik garas ēnas un dzeltenas mēnesis, kā vaska ritenīts stāv pustumšā rūtī. Tur tik labi būtu vērt garo atmiņu pavedienu. Bet viņa bija drusku burve, mazā laime.
un kad baltā devēja roka bija pārāk skopa un vēsa, tā griezās pie vecā rudača zemesgara, un tai dažreiz tiešām izdevās lietas, kādas atgadījās tikai vecos laikos. Paklausies tik! Kad Ansis piegāja pie apsvīdušā spoguļa, lai paskatītos savās sarkanajās acīs, viņš piepeši ieraudzīja uz spoguļa malas zaļu vara vērdiņu. Mana māte arvien teica, kas labāks par ruti, to paņem līdzi, pirtnieks nodomāja un iebāza vērdiņu kabatā. Lai maza, bet laime, pirtnieks uz māju iedams domāja un aptaustīja vērdiņu kulē. Bet ko es darītu, ja es atrastu? Zelta gabalu. Tik lielu kā tas mēnesis. Viņš runāja pats ar sevi, skatīdamies mēnesī, kas spošs un apaļš karājās par tumšiem namu jumtiem. Muļķa Ansi, mēnesis teica, tu jau sen man esi atradis, vai es tev nespīdu kā tīrākais zelts? Tu spīdi gan, bet nesildi. Bet ja man būtu zelta gabals, tik liels kā tu, es gan zinu, ko darītu. Es uzceltu savai mātei siltu priežu istabiņu ar sarkanu skursteni uz jumta. Tad pa vakariem viņai nebūtu jāsēt tumsā, tur vara lukturos degtu augstas, baltas sveces kā mācītāja mājā un nekad netrūktu sāls un maizes. Ko tu lielies ar savu zeltu? No vakara tu nāc vēlu augšā un tad paskaties tikai pa augšas rūti un aizlien pie savām zvaigznēm. Bet ko es šovakar lai pārnesu mājā? Tas domāja tālāk un gāja galvu noliecis gāriem smagiem soļiem. Viņš apstājās pret maiznīcu ar lielu kliņģeru uz durvīm, kura nosūbējušais līkums vāji zeltojās mēnesnīcā. Tur ar vien par vērdiņu var kaut ko dabūt. Viņš iegāja maiznīcā. Maiznieks patlaban kāpa augšā no cepļa pagraba ar brūnu kliņģerīšu pannu uz galvas. Cik maksā? Pirtnieks prasīja. Par vērdiņu divi. Maiznieks atteica un izlaida kliņģerīšus uz galda. Viņi vēl skrēdāja knikšķēdami, un par viņiem vēl dvašoja krāsums tveice. Ansis paņēma divus un uzlika vērdiņu uz galda. Iedams viņš vienu sāka ēst, viņš bija ļoti izsalcis, bet kad viņš ar to bija galā, viņam vēl stiprāk sāk gribēties ēst, un otrs kliņģerītis tik silts gulēja kabatā un čukstēja. Apēd mani, apēd. Nevaru, es nesu tevi mātei. Nu, nolauz tik rādziņu, māte jau vēl paliks. Ansis bāza roku kabatā un nolauza rādziņu, bet kliņģerītis siltis piedās klāt un čukstē. Nu, ņem vēl pusi, ko tu niekojies, es jau nemaz neesmu tik mazs. Ansis nolauza un apēda vēl vienu pusi, bet tad viņš domāja, kas nu iesarkt puskliņģeri mājā, un māte jau nemaz negaida un nezina, ka es dabūju vērdiņu. Un Ansis apēda palieku. Tad tikai viņš saprata, ka apēdis abus kliņģerus un ka nu jāiet uz māju tukšām rokām. Ak, velns būtu man vēl bijis vērdiņš. Ansis iesaucās un meklēja kabatās. Un to brīnumu. Tur tiešām bija vēl vesels vērdiņš. Ā, vai tik tas nav laimes vērdiņš, kurš vienmēr paliek kabatā, izdod cik gribi. Ansis teica un viltīgi pats sev pameta ar acīm. Ies! Izmēģinās. Viņš gāja atpakaļ uz maiznīcu, paņēma vēl divus kliņģerīšus un nolika vērdiņu uz galda. Palūkoja kabatā. Vērdiņš kā bijis. Aha! Nu man ir skola rokā. Ansis priecīgs domāja un ņēma kliņģerīšus pāru pa pārai, maksādams pa vērdiņam, kamēr galds bija tukšs. Viņš piebāza ar tiem pilnas kulis, piesēja lakat un gāja laimīgs uz māju. Māt, nu mēs nekad vairs nesēdēsim vakarā bez maizes, es atradu laimes vērdiņu. Ansis teica pārnāca savā tumšā kaktā, no kura mēnesnīcā pacēlās viņam pretī mātes baltā galva. Viņš nolika tai nastu klēpī un izstāstīja visu, kas bija gadījies. Kur tad šis ir, māte prasīja? Kāds zaļš,
Kā zemē gulējis, viņa teica un pacēla vērdiņu savos tumšos, sarepējušos pirkstos pie pašām acīm. Saka, ka katra laime esot zemē aprakta, kas protot, tas atrodot. Tev jau dēls viņa pati iekāpusi rokās. Glabā labi, kas tādu dabū, tā mūžam pietiek. Un Ansis vēl ilgi vakarā stāvēja pie loga, grozīdams pirkstos brīnišķo vērdiņu. Otrā dienā viņš uzvilka zaļo svētdienas kamzoli un izgāja pastaigāties. Viņš skatījās uz namiem un pārdotavu durvīs izkārtām precēm, uz mantām, kormaņu veda savos vezumos, it kā tas viss viņam piederētu. Tur ielā cēla jaunu namu. Strādnieks noliecies krāva ķieģeļus nestavās. Ko maksā ķieģeļus? Ansis prasīja lūkodamies darbā. Vērdiņu gabalā, strādnieks jokoja. Un Ansis nogāja ķieģeļu ceplī, kur zemē ieraktas zvēroja sarkanas krāsnis un visapkārt bija augstas ķieģeļu grēdas. Par viņām vizēja kā rožaini pelni, kā putekļi no sakaltušām rožu lapām. No šiem ķieģeļiem kraut augstas sienas pret vakara sauli, tas būtu jauki. Un Ansis prasīja ķieģeļniekam, vai viņš ir ar mieru saņemt naudu par ķieģeļiem vērdiņos. Par ko vērdiņos? Es no vāra ķieģeļus netaisu. Ej uz tirgu, tur ir mainītavu diezgan, tur tu vari izmainīt savus vērdiņus zeltā un sudrabā. Ķieģeļnieks atbildēja. Ansis nokaunējies, aizgāja. Otrā rītā viņš devās uz tirgu un ieņēma vietu pie naudas mijēja galda. Viņš lika un skaitīja vērdiņu pie dērdiņa un pirka zeltu un sudrabu. Viņš stāvēja tur katru dienu un noliecies par naudas čupu kā pieaudzis pie galda. Viņš mija savu laimi zeltā un sudrabā. Viņš gribēja būt kungs pār šo pilsētu. Kungs pār ielām, kur bija staigājis pie malas spiezdamies, sarāvies savās lupatās kā nabaga pirtnieks. Visos pilsētas stūros viņam cēla namus. Mūrnieki mūrēja un pacēlās līdz ar augošo namu arvien augstāk debesīs, lejā sēri un gaiši skanēja akmeņkaļu kalti, galdnieki drāza gara zelta skaidas, zāģi elsoja. Darba un dzīvības prieka bija pilni visi stūri. Tik pats saimnieks sēdēja, noliedzies par naudas čupu un viņa pierē pamazām ievilkās divas cietas, sausas grumbas. Viņam nebija laika pacelt acis, ik katrs svabats mirklis maksāja vērdiņu. Un kas gan bija ko redzēt? Visi šie nāmi, šīs teltis, viss šis tirgus bija tai netīrā naudas čupā, kas gulēja viņam priekšā. Par to varēja visu nopirkt. Saule gan nebija pērkama, bet viņā jau varēja sildīties katrs suns, kas izlaidies gulēja pie vārtiem. Reizēm pie viņa atnāca māte uz spieķījuši atspiedusies, un viņš tai ātri iespieda rokā vērdiņu. Nav vaļas, es dodu, kas tev vajadzīgs, bet ko mēs daudz runāsim? Ik katrs vārds man maksā vērdiņu. Un māte gāja atpakaļ uz savu tumšo kaktu, kur vēji lodāja pa izdrupušiem pakšiem un lietus pilēja no caurā jumta. Reiz dēls viņai bija solījis siltu priežu istabiņu, bet vai nu viņam bija vaļas tagad par to domāt. Un jaunos namos, ko viņš cēla, bija tik dārgi dzīvokļi. Vai tur piederēja būt tik vecam un prastam cilvēkam? Viņa nespēja saprast dēlu, bet ticēja viņam un bija uz viņu lepna. Viņas dēls bija tik bagāts un varens, vai vēl lielāku laimi vecumdienās varēja piedzīvot? Bet, kad vakaros gar logu smagiem soļiem strādnieki nāca no darba mājā, viņa palika nemierīga un domāja, cik labi bija toreiz, kad Ansis pārnācis vakarā, nolieca galvu viņai klēpī un izsūdzēja savas bēdas. Tad viņam nebija nekā vairāk kā šīs bēdas, bet šais bēdās bija viņa sirds. Tā pagāja daudz gadu. Ansim piederēja jau puspilsētas un visi viņu sauca par bagāto Ansi. Viņa namos bija ļaužu kā šūnās bišu,
Bez ikdienas raizēm un nelēmēm viņi sakrāja vēl šais akmeņa šūnās daudz draudzības un mīlestības, kā salda medus. Tik bagātam Ansim nebija drauga, izņemot vērdiņu, kurš no lielas lietošanas bija nobērsts sārds. Māte bija mirusi, un viņš nemeklēja vairs cilvēka. Draugi paņēma tik laiku, āgri vai vēlu viņš sēdēja noliecies pār naudas čupu. Viņam bija izaugusi gara sirma bārda, un viņa pirksti kā kukaiņi drebēdami rāpoja pa zelta un sudraba gabaliem. Bet kā koks, kas stāvējis taisni nolīkst reiz, kad sērdetam izžuvusi, tā bagātais Ansis, kas vēl nebija redzēts, kādā svētdienā ieslēdza savus vērdiņus dzels pagrabā un izgāja aiz pilsētas pastaigāties. Laiks bija jauks. Ļaudis gāja jautros baros ar draugiem, sievām un bērniem, samīlējušies, staigāja, sadevušies rokās. Bagātais Ansis vien īgni novērsās no ļaudīm, jo kā gan tik bagāts un varens kungs ies kopā ar visiem. Viņa vienīgais draugs gulēja tam kabatā, un viņa domas pastāvīgi grozījās ap to, kā zeltkājainas bites ap asins sarkanu ziedu. Bagātais Ansis nogriezās pa sānceļu un nonāca skaistā gravā, un atrada tur vientuļāvotu zem ziediem nosniguša ievas cera, kurš lēnā vējā nometa pa pārslai garā zālē. Viņš noslaucīja pieri un nolaidās pie avota zemē. Zīli un dzelteni tauriņi laidās no zieda uz ziedu. Paši kā vēja atrauti ziedi. Visapkārt sīca un zibēja brūni, zili un zeltaini kukainīši. Zāli uz leju kustināja klusas, sīkas ūdenes straumis, kā mirdzoši sudraba vaguliņi, kuri nemierīgi lodāja gar viņas saknēm. Bagātais Ansis nolika cepuri un spieķi, un vējš uzpūta uz viņa pieres patīkamu miera sajūtu. Nē, te tiešām skaisti. Viņš teica un noliecies lūkojās avotā. No skaidrā ūdeņa tam raudzījās pretī barga veča seja. Jā, tā bija viņa paša, bagātā Anša seja. Tā viņam arvien bija labi patikusi. Un viņš izvilka no kabatas laimīgo vērdiņu un smaidīdams rādīja to savai bildei ūdenī. Un atspīdums smaidīja viņam pretī un rādīja sarkanu vara vērdiņu, kurš asi kvēloja uz avota mierīgā zaļganā līmeņa. Bagātais Ansis nekad vēl nebija bijis tik tuvu laimē kā šinī brīdī. Bet taisni šinī brīdī vērdiņš izkrita viņam no rokām un ievēlās ūdenī. Un avota dibenā uz baltā mutuļa, kas nerimstoši nāca no zemes augšā, šūpodamies pacēlās sarkans velniņš un smiedamies izplēta rokas. Uz redzēšanos, Ansī! Viņš locīdamies smējās, un viņa vārdi nāca no avota dibena augšākā sarkani burbuļa. Nu, es esmu tīrs, un tu var iet. Man vairs tevis nevajagā. Viss, kas man bija virsū, nu ir pie tavām rokām. Redz, kādu tu mani esi noberzi sārtu. Tu gan domāji, ka tu biji kungs. Kungs biju es, tu mazgāji man muguru. Es zinu, Ansi, tu sapņoji reiz par lielu laimīgu dzīvi, bet ko tu darīji? Ko tu darīji? Visu mūžu tu berzi nabaga velniņu. Tu gribēji būt kungs, bet biji un paliki tikai pirtnieks, pirtnieks, pirtnieks. Avots mutuļoja un šņāca, un Ansi bailēja drebenams atrāva seju. Bet velniņš, sārts un jauns, atgriezās Elles liesmā. Ansis izplēta rokas un gribēja skriet viņam pakaļ, bet viņam priekšā bija tikai sajaukts avots, no kura nāca baiga sēra smaka. Kad bagātais Ansis lēni vilkās uz māju, tam ausīs skanēja, it kā viņš būtu ar tukšu vidu. Tā nobeidza viņš savu dzīvi ar tukšumu krūtīs. Viņa sirdi vairs neatrada jauna mīlestība, un pirkstus, kuri bija raduši tikai raust,
vairs nespēja atliekt saldā devēja vara. Kad Anses bija aizgājis, ieaukrūms sakustējās, un viņa vietā parādījās pati Laime savās baltās villainēs. Viņa piegāja pie avota, kura ūdens atkal bija maiks un zaļš kā zāle, un noliecās pār to. Klusa, pelēka asariņa iekrita skaidrā ūdenī, un ūdens no tā laika avotā tapa rūksts. Bet Laime nožuda atkal meža dziļumā, un zvejnieks cilādams vakarā tukšo tarbu, un arājs slaucīdams sviedrus grūtās vagas galā nopūtās. Dievs vien zin, kur mana Laime palikusi, kā ūdenī iekritusi. Bet Laime domāja, cik labi būtu tur kalnā, klusā mājā, kur logā raugās mīļš, apaļš, vaska, mēnestiņš. Tur krēslā būtu tik labi vērt garo skumju pavedienu.